Godātais valsts prezidenta kungs, godātais Rīgas juridiskās augstskolas rektors, dāmas un kungi. Ir tuvojis novembris, kas Latvijas iedzīvotājiem ir tas mēnesis, kurā ik gadu tiek godināti Latvijas brīvības cīnītāji un tiek atzīmēta mūsu neatkarīgās Latvijas valsts nodibināšana. Taču šogad ir vēl kāda zīmīga gada diena. Pirms 90 gadiem, 7. novembrī, stājās spēkā Latvijas Republikas satversme. Un tas nozīmē, ka 1922. Gada 7. novembrī tika likt pamatakmens, nospraustas robežas un iezīmēts ceļš mūsu tālākajai attīstībai. Un satversme ir kļuvusi par pieminekli mūsu tautas neatkarības centieniem un vēlmei dzīvot brīvā, demokrātiskā un tiesiskā valstī. Ciešā saistībā ar citām Eiropas tautām un balstoties uz vienkāršām vērtībām – valsts varas padotību likumam, cilvēktiesībām un taisnīgumam. Un tas ir tas pamats, uz kuru mēs cēlām savu valsti, un tas ir tas pamats, uz kuras mēs varam savu valsti arī stiprināt. 90 gadu laikā satversme vairāk kārt ir mainīta, lai tā atbilst laika garam un jaunām realitātēm. Tomēr pamatuzstādījums ir skaidri iezīmēts – nacionāla, demokrātiska un tiesiska valsts, kurā visi cilvēki var baudīt viņiem pienācīgās tiesības un brīvības. Mūsu valsts jau dibināšanas pirmsākumos bija nacionāla valsts, kur raksturo tajā dzīvojošo kultūru daudzveidību. Mazākuma tautībām jau no sākta gala tika dot iespēju kopt savu valodu, kultūru un tradīcijas. Šī tautība, kultūra un valodas bagātība ir arī daļa no mūsu valsts identitātes. Katrs no Latvijā dzīvojošajām tautībām sniedz arī savu ieguldījumu mūsu ekonomiskajā izaugsmē, veicina mūsu valsts attīstību un konkurētspēju. Mēs katrs sniedzam ieguldījumu Latvijas valsts attīstībā, un ikvienam no mums ir svarīgi nepieļaut kļūdas un neaiziet maldu ceļos. Cieņa, iecietība, atteikšanās no vardarbības ir tās pamatvērtības, bez kurām nav iespējams sadzīvot kopā. Tās ir ļoti trauslas vērtības. Lai tās uzturētu, ir vajadzīga nemitīga uzmanība, jo īpaši globālajā un digitālajā pasaulē, kurā jebkurš vēstījums var izplatīties ātrāk nekā jebkad agrāk, un kurā ar tiem tik viegli ir iespējams manipulēt. Iecietība ir spēja paciest kritiku, piedāvāt dialogu, atturēties no vardarbības. Tas ir augsts sabiedrības attīstības līmenis, kas nodrošina pašapziņu un drošības sajūtu. Pasaules skaistums ir tās dažādībā, un arī mēs katrs kā indivīds esam atšķirīgi, ar savu izskatu, savu pieredzi, savām simpātijām, saviem uzskatiem, vērtējumiem. Iecietība un cieņa visdziļāko jēgu iegūst sabiedrībā, kurā aizsargā vārda brīvību, vienlaikus cienot un respektējot citu, ticību, uzskatu, ādas krāsu orientāciju. Pēc būtības mēs taču katrs vēlamies labu sev un savai valstī. Un parlamentārā demokrātija sniedz mums iespēju izsijāt šīs daudzās izvēles un lemt par pareizākajiem lēmumiem. Bez demokrātijas nav iespējama iekļaujoša sabiedrība, taču demokrātija nav arī visatļautība. Tā neparedz spēlēšanos ar pamatvērtībām. Un ir jautājumi, kuros nav kompromisu arī demokrātijā. To pierādīja arī šī gada sākumā tautas noraidītais referendums par otru valodu. Dāmas un kungi, vislielākā demokrātiskas valsts vērtība ir brīvi cilvēki, kas paši lemj savu un savas valsts nākotni. Taču tas ir iespējams tikai tad, ja katrs uzņemas arī savu atbildības nastu. Katram vārdam ir spēks un jo īpaši mūsdienās, kad tas var tikt izteikts virtuālajā vidē un ļoti ātri sasniegt tik vienu. Vai tas būtu politiķis no Saeimas tribīnes, vai sabiedriski aktīvs pilsonis piketā, vai vienkārši ziņu portāla lasītājs ar vēlmi izteikt savus komentārus. Mēs visi ar saviem vārdiem veidojam telpu, kurā mums ir jādzīvo. Mums katram ir lietas, kas nepatīk, katram ir lietas, kuras gribētos mainīt, bet pirms mēs dalāmies ar šo viedokli, saicinu katru apdomāt, vai tas kādā veidā neaizskars kādu citu, un vai tu pats gribētu ko tādu saņemt pretī, un vai šie vārdi neizraisīs nebeidzamu naida retoriku. Jo naids rada naidu un var novest pie destrukcijas.
Visvieglāk ir pakļauties dusmām un emocijām. Daudz grūtāk ir iesaistīties dialogā un uzklausīt otru. Un šeit katram ar sevi ir jāstrādā. Taču īpaši liela nozīme ir publiskām personām – politiķiem, žurnālistiem, viedokļu līderiem. Jo spēja dzīvot saticībā nerodās vēlēšanās, spēja dzīvot saticībā nerodās referendumu rezultātā. Spēja dzīvot saticībā ir vērtība, kas ļoti rūpīgi jākopj. Un tas ir katra spēkos. Jo nav jau nekādu mēs un viņi. Ir viena tauta, viena Latvija, viena kopīga nākotne. Godā tie klātesošiem. Ik katra cilvēka interesēs ir brīvība, taisnīgums un godīgums. Mēs katrs tiecamies pēc laimes un mīlestības. Mēs katrs šos mērķus varam piedzīvot individuāli, taču sasniegt vienu individuāli mēs to nevaram. Valstī ir jāveido ietvars, jādara viss, lai palīdzētu cilvēkiem šo mērķu sasniegt. Taču tas būs iespējams tikai tad, ja sabiedrībā nostiprināsies izpratne, ka Latvija ir mūsu kopējās mājas. Šeit ir mūsu vienīgā iespēja katram kopt savu valstiskumu, runāt latviešu valodā, ar cieņu respektēt vienam otru, mazākumtautību iedzīvotājiem apgūt savu valodu un visiem kopā vairot labklājību un justies piederīgiem. Es vēlu ļoti profesionālas un auglīgas diskusijas, jo tas naids, kas šobrīd tiek sēts mūsu informācijas līdzekļos, varbūt dažkārt neapdomīgi tiešām spēj radīt tikai naidu. Un tad, ja pastāv naids, tad nevar būt runa par valsts attīstību. Un šobrīd tiešām ir tas brīdis, kad mēs varam runāt par mūsu valsts attīstību, mēs varam to panākt, mēs varam arī izlīdzināt šo nevienlīdzību, par kuru pagājušā nedēļā bija šis pētījums, bet tad ir katram jāpadomā par to, kāpēc mēs sējam naidu, ko mēs sakam, kāpēc mēs sakam, ko mēs gribam panākt. Lai mums auglīgas diskusijas, lai mums veicās veidot iekļaujošu sabiedrību. Paldies!